Un, mums ir kādas tiešām labas, skaistas ziņas no fonda viegli, bet vairāk par to mums, protams, palīdzēs noskaidrot. Ilze, viņa šobrīd ir devusies uz Zaķisils mājas vestibili. Tāpat vestibilā kopā ar fonda viegli. Labrīt, Ilze, vārds tev! Jā, labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītāji. Fonds viegli priecē ar jaunu dziesmu, kas saucas Nakts ugunīs. Un tas būs arī pirmatskaņojums koncertu sērijā. Es būšu tur par godu Imanta Ziedoņa 90 gadai. Un šorīt arī pie mums ir gana daudz dziedātāju. Renārs Kaupers, Māra Upmane Holšteina, Jānis Holšteins Upmanis, Miķelis Putniņš, Jānis Olekšs, Emils Kaupers, Žanete Grēnde, Elzabete Pavlovska, Sallī Kļavkalne, Maija Rutka un Ants Grēnde, labrīt jums visiem! Labrīt! Nu, kā tad jums ir izdevies sadziedāties? Vai šis process ir bijis izaicinājumiem pilns vai tomēr gana viegls? Es domāju, tieši šis konkrētais gadījums vai visu 13 gadu laikā, kuru viegli eksistē un aktīvi un čakli darbojās. Kā jau visos procesos. Bet liels prieks, ka mēs atkal esam vienojušies dziesmā. Jau bija laiks, kad mēs aktīvi spēlējām dzelzceļa muzejā katru Ziemassvētkus. Un es zinu, ka daudziem maniem draugiem jau bija iegājies, tāda tradīcija bija iegājusies, ka Ziemassvētkos jāiet uz viegli koncertiem. Lūk, un kaut kādā brīdī, un mēs rakstījām dziesmas un izdevām albumus, nerunājot par to, ka ir nodibināts Imanta Ziedoņa muzejs pa šiem gadiem un Ziedoņa klase, un ak Dievs, cik vēl daudz dāmas varētu pastāstīt, kas tik nav noticis. Lūk, bet prieks atkal vienoties jaunās dziesmās un gaidām koncertus par godu Imanta Ziedoņa 90 gadai. Bet, ja reiz runājam par pašu dziesmu, kāds ir tas galvenais dziesmas vēstījums? Nu, es jau gribētu teikt, protams, neesmu jau autors, ja, bet man šķiet, ka dziesma ir par ļoti lielu cerību. Un tā ir tā lieta, kas, manuprāt, mūsdienās mazliet varbūt pietrūkst kaut kādā tajā lielajā notikumu ratā. Tas cerību gaišumiņš. Un manuprāt, šī ir patiešām dziesma par tādu lielu cerību, ka viss būs labi, ir jāsako savai ugunī, jāsako nevis maldugunīm, bet tomēr kaut kādai vertikālai un vērtībām, un tad jau viss notiks. Maija sākumā ir gaidāms šīs dziesmas pirmatskaņojums, bet vai koncertu programmu papildinās vēl kādi jauni skaņdarbi? Tā tauta mēļo, ka tā būšot. Jā, bet šeit būtu zīmīgi pateikt par papildinājumiem. Jā, tas nebūs tikai fonds viegli, bet būs fonda viegli arī draugos jauktais kurs Maska. Un mēs, ja parasti šajos dzelzceļa muzejos, par ko Renārs stāstīja, mēs izpildījām tikai savas dziesmas, tad mūsu šī gada koncertsērijā mēs pieķersimies klāt arī citu komponistu radītām dziesmām ar Imanta Ziedoņa vārdiem. Un koncerts būs jau tā kā, teiksim tā, platais vakars, jo tas būs divdaļīgs koncerts, divās daļās ar starpbrīdi. Līdz ar to tā jau ir viena ģenerāla izmaiņa. Un otrs, tomēr arī tas, ka piepulcēs vēl aptuveni 45 dziedātāji, tas jau tādi mini dziesmu svētki. Un, teiksim, tā ir mūsu nodeva tam Imanta. Mēs gribējām sākumā teikt, ka tie ir Imanta dziesmu svētki, bet tad palikām pie tāda iekšēja nosaukuma, tās būs Imanta dziesmu dienas. Bet jā, katrā ziņā noteikti tā sajūta būs, gribētos domāt, ļoti tāda pacilāta un jauka. Tāds vērienīgs pasākums. Ļoti. Un par māju ir skaidrs, bet kādi var būt tie turpmākie plāni? Pasaules slava. Es domāju, ka galvenais mūsu motoriņš un ideju ģenerators un virzītājs spēks Žaneti, lūdzu, pastāsti par jaunajiem Imanta Ziedoņa fonda viegli plāniem. Labrīt. Labrīt visiem Imantam Ziedoņam 90, un mēs sekojam viņa idejām un vērtībām. Un tas varbūt visu mūsu galvenais uzdevums, ko mēs 13 gados esam atvainojies izdarījuši. Mēs esam Ziedoņa muzeja izveidojuši, un šogad Murjāņos būs pilnīgi jauna programma, un sākot ar jūniju mēs visus aicinām braukt uz Murjāņiem un padzīvot ziedoniskā veidā. Un es uzreiz došu tālāk
Elizabetei stafeti, jo Imants Ziedonis uzskatīja, ka viena no vissvarīgākajām lietām Latvijā ir izglītība. Nu, Elizabete un Sallī dar, ko var. Jā, tieši tā, un starp citu šodien Ziedoņa klasē paliek 4 gadi. Urā! Tā kā vēl viena sēta, bet papildinot Žanet, būs arī grāmata, ja, un ko izdos fonds viegli. Un, man liekas, ka mēs vispār nezinām, kurā brīdī, nu, mēs nepagurstot, visu laiku ir process, un mēs citādāk nevaram, neejot trakāk, jo labāk. Un... Galvenais ir darīt. Jā, un nu tad došu vārdu jums, lai jūs pieskandinātu televīzijas telpas. Nakts ugunī sadeg tumsa, bet tumsas ir ļoti daudz. Un viņa ugunis mūsu par maldu gunīm sauc. Nakts ugunī sadeg tumsa, bet tumsas ir ļoti daudz. Un viņa ugunis mūsu par maldu gunīm sauc. Nakts ugunīs tumsā caurumi izdeg, gaismā ietek un izdeg. Ugunīs tumsā caurumi izdeg. Tu pat nepamani Nakts vēja un lec tumsā Iet pietuļi tāni Tā gaisma iedak un izdāk Vējā un es tumsā Piet vietmi gani Nakts ugunīs tumsā caurumi izdeg Gaismā ietek un izdeg Ugunīs tumsā caurumi izdeg Nakts ugunīs tumsā caurumi izdeg Gaismā ietek un izdeg, ugunīs tumsā caurumi izdeg. Nakts ugunīs tumsā caurumi izdeg. Nakts ugunīs tumsā caurumi izdeg. Tumsā caurumi izdeg, gaismā ietek un izdeg. Nakts tumsā vientuļi gani, uguni kur? Prasim, kur es būšu tur.